Re, viss ēters ir te! Eiropas valstīs arvien aktīvāk sāk apspriest iespējamo Krievijas turistu ierobežošanu, kamēr Ukrainā norit karš. Rīt valdošo partiju sadarbības sanāksmē ministra prezidents Krišjāns Kariņš aicinās valdību pārtraukt termiņu uzturēšanās atļauju pagarināšanu Krievijas pilsoņiem. Ir jāuzdod jautājums, kā tas var būt, kad Krievijas valdība un armija brutāli karo Ukrainā, bet viņas pilsoņi var brīvi ceļot uz Eiropu, to pašu Eiropu, ko Krievijas valdība diezgan rupjiem vārdiem arī lamā. Un vislabāk, protams, būtu, ja mēs Eiropā kopumā vienotos par kaut kādu režīmu un liegumu. Jo tas, ja viena valsts vai dažas valstis to dara, tas, protams, nav tik efektīvi. Bet neskatoties uz to, ko dara citas Eiropas valstis, mēs jau no kara sākuma neizsniedzam vīzas, un mēs tagad apskatīsim īpašo termiņu uzturēšanas atļauju jautājumu par to šobrīd, ir tā, ka var atjaunot, izņemot, ir iemesls, ka nevarētu. Nu, man liktos, ka vismaz vajadzētu pretēji, ka faktiski vairs nevar atjaunot, izņemot, ja ir kāds īpašs apstākls, kāpēc tas būtu nepieciešams.